Pofu kungs un kundze zināja, ka viņu dzīvnieki ir nošķirti Dievam. Kādu dienu, kad pāris noraudzījās uz saviem dzīvniekiem, viņi jutās iedvesmoti darīt vairāk Dieva labā, tādēļ viņi atdeva daļu no saviem dzīvniekiem kā savu desmito daļu un misijas ziedojumu. Tas, kas mūs kā vīru un sievu uzrunāja dot ne tikai savu desmito, bet arī vērsi kā ziedojumu, bija pašreizējais draudzes stratēģiskais plāns "Es došos". Tas mūs ļoti uzrunāja, jo Bībelē ir teikts, ka viss pieder Dievam un mēs esam tikai Viņa namturi. Mēs no rakstiem saprotam, ka dodot mēs saņemam lielas svētības, un tas ļoti uzrunāja mūsu sirdis, jo Dievs pret mums ir bijis tik ļoti labs. No 31 dzīvnieka, kas viņiem pieder, viņi deva 3 govis kā savu desmito un ziedoja vienu vērsi kā misijas ziedojumu. Šī rīcība uzrunāja nevien draudzes vecākos, kas ieradās, lai pieņemtu šos dzīvniekus, bet arī kaimiņos dzīvojošos draudzes locekļus. Vairāk citi ir nolēmuši misijai ziedot vairāk, pateicoties Mpofu kunga un kundzes piemēram. Misijas ziedojumi rada lielu ietekmi visā pasaulē, vēl jau vairāk tad, ja tie tiek sniegti uzticīgi un regulāri. Mpofu kunga un kundzes dzimtajā valstī Zimbabvē atrodas Solusi universitāte. Dibināta 1984. gadā šī adventistu iestāde izglīto studentus no visas Dienvidāfrikas. Zimbabve ir daļa no Āfrikas Indijas okeāna dienvidu reģiona. Šī teritorijā dzīvo vairāk nekā 4,3 miljonu adventistu. Lai gan draudze te ir attīstījusies ļoti veiksmīgi, te tik un tā pastāv dažādas grūtības saistībā ar misiju. Jūsu misijas ziedojumi palīdz izplatīt cerības vēsti dažās no visizaicinošākajām vietām, kā piemēram strauji augošās pilsētās. Lūdziet par šo Āfrikas Indijas okeāna dienvidu reģionu, kamēr vietējie draudzes locekļi uzticībā seko Dieva aicinājumam savā dzīvē. Pat ja jums nav dzīvnieku, ko ziedot, paldies par jūsu misijas ziedojumiem!